Ļaudīm, kas pirmoreiz brauc uz Portugāli, es pieņemu vismaz uz dažām dienām, nešaubos, ka turisma ceļveži, kurus jūs konsultēsiet, jums pateiks priekšā tos galvenos turisma objektus. Par to es nešaubos. Jūs noteikti būsiet iedziļinājušies un būsiet sagatavojušies. Bet tomēr es uzskatu, tas ir mans viedoklis, ka Portugālē bez visa šī, bez slavenajām kultūra vēsturiskajām vietām, ieplānojiet vismaz vienu, kaut vai nepilnu dienu okeāna piekrastē, jo es nezinu, vai kādai citai Eiropas zemē, pilnīgi noteikti nevienai citai Eiropas zemē okeāns nav tik nozīmīga kultūra vēsturiska sastāvdaļa, ne tikai peizāžu sastāvdaļa kā Portugālē. Tiem, kas īrē automašīnas, es noteikti ieteiktu vismaz uz kādu kilometrāžu novirzīties no lielajiem autobāņiem un palīkumot pa mazajiem celiņiem, izbaudīt, varbūt piestāt kādā ciematiņā, kas nav pilnīgi ne ar ko slavens, uzkavēties dažas stundas. Noteikti iesāku apmeklēt Portugāles ziemeļu galvaspilsētu, Portu. Un cilvēkiem, kas grib izbaudīt varbūt dabas skaistumu, dabas varenību, virs Portu pretstatā Lisabonas un zem Lisabonas ko Alentežu un turisma apdzīvotais un savā ziņā noplicinātais reģions. Es ieteiktu ziemeļos izbaudīt kalnu ainavas, kas, protams, nav Himalaja, bet tik un tā viņi ir ar savu majestātiskumu un iespaidīgu un cēli un piemēram, kalni, kurus sauc Trazus Montes, virs Portu reģionā. Nu, pasakaini mazi ciematiņi, ka liekas, ka laiks ir apstājies jau dažus gadsimtus, turistus vispār tur neredz. Cilvēki nevienā citā valodā nerunā kā vietējā dialektā, bet tas netraucē, viņi ir draudzīgi un patīkami laipni, netraucē ar viņiem komunicēt par ēšanu. Nu, man jāatzīstās, es neesmu tik liels lietpratējs. Portugāļi vienmēr pozicionē mēncu, bakalau. Mēncu, sālītu mēncu, ka tas viņiem tā ir portugāļu kulinārijas esence. Es viņu pagaršoju, godīgi sakot, paliku neiespaidots, bet tas nav rādītājs, jo es neesmu liels speciālists. Tad viņiem ir Lisabonā, bet ne tikai, ir tāda specialitāte kā Betlēmes kūkas, nata de Belém, kas ir groziņi ar ļoti saldu krēma pildījumu, bet tas vēl nav viss, viņi vēl uzbēr 5 karotītes cukuru, un tad tik šausmīgi salds, ka es nezinu, pēc tam ir jānoskalo vai no ar melnu kafiju, arī paliku neiespaidots. Bet to viņa bīda priekšplānā, ka to obligāti vajag pagaršot. Man visvairāk patika jūras veltes. Tās nav tikai zivis. Tie ir vēži, visādi krabi, 8-kāji, ļoti garšīga prece, starp citu. Man ļoti patika viens ēdiens, ko varētu raksturot kā zupa no jūras zālēm. Es viņu ēdu pilnīgi parastā strādnieku krodziņā, kaut kas līdzīgs latviešu skābeņu zupai, bet tās nebija skābenes, tās bija jūras zāles.